Latvijā ir pati garākā vilku medīšanas sezona Eiropas Savienības valstīs – 8,5 mēneši. Pret to jau ilgstoši cīnās biedrība Latvijas ainavas, kas, kā norādīja, viedokli pauž arī citu dzīvnieku aizstāvju vārdā, kuras vairāk kārt iesnieguši savus priešlikumus medību noteikumu izmaiņām par termiņu un kvotu samazinājumu. Galvenais arguments ir šis te piesardzības princips, tā populācijas struktūras izmaiņas ir jau vērojams 3. gadu. Tendence ir tāda, ka dzimst populācijā vairāk tēviņi. Tā ir tā lielā medības lodze, kas tiek uzlikta sugai. Lielākā daļa no nomedītajiem ir līdz gada vecumam. Līdz ar to, ka kaitējums tiek izdarīts ļoti nopietns, tiek izjauta šī bara struktūra, tad atlikušie vilki meklē vieglāku laupījumu. Un vilks nav biecs. Mums ir jāmaina tā tieksme. Pret to gan iebilst lopkopji, kuriem cīņa ar vilkiem ir ikdiena. Kā stāsta aitkopji Madonas pusē, viņi katru vakaru burtiskā nozīmē skaita aitas, lai spētu aizmigt. Tev ar drebošu sirdi ir jādomā, cik dzīvnieki atnāks mājās. Un vai atnāks mājās. Un tad jāiet skatīties tie briesmīgie skati. Labi, ja viņš ir vēl beigts, ja? Nu, viņš nemokās. Ja viņš ir kaut kāds aizkosts un viņš vēl mokās, tas ir humāni. Tiešām ir jānonāk tik tālu, kad nezinu, kā man ir tiešām jāizved visi tie katrs noplaistais dzīvnieks uz šiem te zaļajiem uz 9. stāvu un parādīt beidzot, lai saprastu, kāda ir situācija īstenībā valstī. Valsts meža dienas skaidro, ka Latvijā mitinās aptuveni 1300 vilku, un spriežot pēc novērojumiem, šobrīd pieļaujamās medīšanas kvotas neapdraud sugas atjaunošanos. Latvijā, iestājoties Eiropas Savienībā, viņai bija izņēmums. Mēs principā varētu medīt tikai nosakot saudzēšanas termiņu vilku kā nelimitētu medījumu dzīvnieku, tā kā nenosakot nekādas pieļaujamos apjomus. Tā kā mēs neesam pārkāpuši ne šo te kvotu, kas norādīta suga aizsardzības plānā, ne arī principus, kā šie papildus atļauji tiek sadalīta reģionos. Mums ar savām kvotām, ar šiem apjomiem ir jāierobežo šie te postīm. Līdz ar to mēs secinām, jāatrod šis līdzsvars. Tāpēc ir palielināms grūzes mārdīts nemedīt, un jaunu īpaņu medīšana neatstāja negatīvu ietekmi uz populāciju, tas šie te zudumi tiek kompensēti, vienkārši paliek šie reprodukcija vecumā pieaugušie dzīvnieki. Taču biedrībā uzsver, ka situāciju risināt varētu prevencijas pasākumi, un ja pēc tiem turpinātos uzbrukumi, tad varētu palielināt nomedījumu skaitu. Zemkopības ministrijai būtu jāiesaistās palīgā lauksaimniekiem šo te aizsardzības mehānismu izveidēt, žogu, arī suņu iegādēt. Viss tas ir risināms. Bet mēs iebilstam, ka tādēļ izšāv vienkārši mēs esam kļuvuši par šīs sugas izšāvšanas lielvalsti, un tas ir kauns. Apmeklētajā saimniecībā uzstādīta augsti elektriskie žogi ir video novērošana un sarksuņi, šobrīd pat tiekot šūti sarkani karodziņi visai teritorijai, kas darbosies kā atbaidītāji. Ir arī sadarbība ar mednieku, kuram ziņoja ikreiz par vilku klātbūtni, taču nekas nelīdzot. Es biju gatava pat ziedot kādu jēru, vienkārši, lai apšaudu šo te baru, kas plēš manu ganāmpulku visu laiku. Es neredzēju pilnīgi citu nevienu iespēju. Noplēšu dzīvniekus, kad vilkam nav medīšanas sezona. 200 un 300 metrus no mājas var atnākt dienas laikā noplēst lopus. Tad es domāju, ka tā ir problēma. Biedrībā Latvijas ainavas gan uzsver, ka turpinās cīņu par vilku aizsardzību. Tikmēr lopkopji cer vismaz uz kompensācijām nemedīšanas sezonā. Lai gan emocionālo zaudējumu ne sev, ne lopiem, kur uzbrukumos izdzīvojuši un tamdēļ kļuvuši tramīgi, atlīdzināt nevarot. Ramons Zariņš, Aleksandrs Ezeriņš, RET TV.